Domu, kuru reti kurš nav dzirdējis, kas ir stāvējusi kāds klāt pie Latvijas neatkarības atjaunošanas, pie atmodas sākuma, kas ir ar dziesmu cīnījusies un ar dziesmu joprojām cīnās. Tie ir skandinieki un iespējams jau redzētā šodien vadītāja Jūģija Stalpe. Daudz kāzas, lai būtu daudz mīlestības, lai puiši un vīri varētu svētdienu rītos modināt savas dzimtas sievietes ar skaistām līvu dziesmām. Tad uzsāksim ar līvu kāzu dziesmu. Astāv! Amen.
to, lai to. Ne tikai varam labi pas, izrādās, ka sēļi aizgūši savu nosaukumu tieši no līvu valodas. Tad, kad līvi bija tajā vienā Daugavas pusē, un tie sēļi atnāca, un līvi raudzījās pāri un prasīja, kisa sēļi, kas tu tāds? Un tie atbildēja, sēļi, tā nu dabūja to savu vārdu. Un tad, kad mēs to ē un ā, tad to pat līvs var izrunāt, bet ne no visiem citiem novadiem nākušiem. Lai dižās sēļu salas izrāda savu godu stundu. Jo nu ir